Köszönöm, képviselőasszony. Karincs képviselő úrnak adom meg a szót 2 percben. Parancsoljon. Cienījamā priekšsēdētājs, kundze, kolēģi, kas mums Eiropā ir vajadzīgs? Atkal un atkal viens un tas pats. Mums ir nepieciešama ekonomiskā izaugsme, mums vajag jaunas darba vietas. Kā mēs varam šo mērķi sasniegt? Nu, viens ceļš varētu būt ieguldīt aizvien vairāk naudas tautsaimniecībā. Tā grūtība ar šo pieeju ir tāda, ka mūsu dalībvalstis šobrīd ir jau tādos parādos, ka mēs nevaram atļauties vairāk aizņemties naudu, lai censtos stimulēt mūsu tautsaimniecību. Tas vienkārši mūs novedīs vēl dziļākā postā. Kādas vēl iespējas mums ir? Nu, otra iespēja mums ir tieši likumdošanas iespēja uzlabot apstākļus, tā, lai šī ekonomiskā izaugsme varētu rasties. Proti, mums ir šis vienotais tirgus Eiropā, kur mēs visi zinām, ka viņš līdz galam nedarbojās. Faktiski nevienā jomā pilnībā. Bet viena joma, kur mēs zinām, kur šis vienotais tirgus līdz galam nedarbojās, ir tieši digitālais tirgus. Viņš ir saskaldīts pa 28 dažādām dalībvalstīm, mums ir dažādas regulācijas, dažādi nodokļi, uzņēmumiem ir grūti strādāt pāri valstu robežām. Un ja mēs pieņemam ar komisijas iniciatīvu pareizos mērus noārdīt šo šķēršļus vienotam digitālajam tirgum, mēs faktiski veicināsim ekonomisko izaugsmu bez tā, ka mēs spiedīsim vai prasīsim mūsu dalībvalstīm palielināt deficītus, aizņemoties naudu un ieguldīt. Tātad mēs varam panākt ekonomisko izaugsmu Eiropā, veicinot vienotā digitālās tirgus izveidu, nepalielinot dalībvalstu parādus un turot stabilus pamatus mūsu nākotnē. Paldies par uzmanību. Köszönöm, képviselő úr. Birgit Zippel képviselőasszony következik 2 percben. Parancsoljon. Vielen Dank. Erlauben Sie mir eine Vorbemerkung zu Herrn Schwab und anderen. Ja, die Digitalisierung schafft neue Arbeitsplätze, aber unterm Strich nicht unbedingt.